Nu, labu rītu visiem. Kanāls darbnīca no atkal latviski kāds video. Nu, redziet, puiši un meitenes. Man bija pāris dienas atpakaļ viens video krieviski. Jo vairāk es kaut kā skatos tomēr uz to krievu valodīgu auditoriju, jo es jau stāstīju, kāpēc, tāpēc, kad Latvijā nav aršana, pastieties, skatījumi, kādi, cik ir video maniem, vai ne? Nu, tomēr, ja salīdzina, tad krievu valodīgajiem šie skatījumi mani vairāk, un es loģiski arī skatos uz ko runāt, uz kurā valodā, lai nu, kaut kas aizietu tautā no manām domām, manām idejām un kaut kā tā. Lūk, un rekurtizēm tā viena krievvalodīgā, kas bija Ukrainai domāts. Puisis viens apakšā uzrakstījis, kad kas tur forši vai, nezinu, forši vai labs video, bet ka vajadzētu latviski. Jā, es ņemu vērā to visu, bet ko varu pateikt? Labi, es viņu šodien varu mēģināt, protams, tas nebūs copy-paste, jā. Es vienkārši no sirds, kā saka, no iekšām tu līdz dalīšos latviešu valodā un pakomentēšu to, kas bija tur domāts. Nu, labi, varbūt viņš, protams, latviski viņš sanāks savādāk. Nu, klausieties to ideju. Skatieties, mazliet paiesim caur to Ukrainu, jo tāpēc, ka uz Ukrainas fona, jā, uz šī Ukrainas fona, tas ir ļoti labs fons. Nu, kā vienmēr kaut kāds fons ir labs pamācīšanai, jā. Pirmais fons ir Bībele, Dieva vārds, bet ļoti bieži, kā mēs redzam, cilvēki ignorē, nelasa, nezinu, Dieva nav, tu esi bullis, tevi... Kā es jau teicu, uztaisīs tevi Krakovas desās pēc nāves, vai ne? Nu, lielops, bullis. Tā varētu spriest pēc ļoti daudz cilvēku, kā saka, attieksmes kaut kādas, ja, kad nav pagātne, nav nākotne, un lopiem tā ir, vai ne? Lūk, lopus uztaisa desās, un viņi beidzās. Atšķirībā no cilvēkiem, Dievs ir cilvēkos ielicis, iepūtis garu, kā Bībele saka, iepūt, iedvesa dzīvību garu. Un tas ir iedvests vienreiz un uz visiem laikiem, un viņš ir mūžīgs, šis cilvēks, šis gars, šis konkrētais cilvēks, vīrietis, sieviete. Lūk, un līdz ar to, te viss savādāk uzreiz mainās, bet nu labi, līdz ar to pirmais tas fons ir Bībele, bet ļoti bieži, nu kā mēs redzam, vajag kaut kādus ekscesus un tādi mēs cilvēki esam, es nu aizvien vairāk dzīvojot uz šīs zemes, aizvien vairāk un vairāk varu pateikt to, kad mēs tādi esam, kad kamēr mums, nu tas ir no sērijas, es jau savos video piekūstu atgādināt, kā man tēvs mācīja jaunībā, ja tev viņš kaut ko saka un tu neklausi un nedari, kā viņš saka, jo viņš zina, kā lietas strādā, un es tāds arī jauns biju ietiepīgs, un protams, es ticamāk jau visi cilvēki tādi laikam ir, viņš teica tā, es tev stāstu, bet ja tev neaiziet caur ausīm, tev aizies caur kājām. Un kas tas viss ir? Un es vēlāk dzīvē dzīvojot, jā, to arī piedzīvoju, ka caur kājām aiziešana tā arī ir tā, ka tu sapsitīsi kunkuļus, bumbuļus, kritīsi, celsies, zaudēsi, plēsīsi, nu, notiksa tejiem briesmu lietas, jā. A tā visa vietā tu varēji vienkārši, nezinu, ieklausīties tēvā un paklausīties un darīt, kā viņš teica, vai tur pēc princips, vai tas, vai šis, vai kas. Es nesaku, ka visu tēvi māca pareizi bērniem, bet okei. Nu, lūk, līdz ar to mēs esam tie, atgriežamies, ka esam tie, kuriem neaiziet caur ausīm, ka tev saka atgriezies no grēkiem, Jēzus pie krusta nomira par taviem grēkiem, uzņēma uz sevīm, tevi pie krusta aizvietoja šajā izpirkuma nāvē, kad Jēzum tagad ir samaksāts par tevīm, to izdarīja Kristus pie krusta, viņš mira un netik vien mira, visa tā evaņģēlija būtība ir tajā, ka viņš augšām cēlās trešajā dienā un ka viņš nav kapā un ka viņš ir nāvi un elli uzvarējis un var sakot, te ir evaņģēlija būtība, ka par mums ir viens miris.
un Nāvi un Eli uzvarējis un augšām celies, un arī Bībele saka, mums ir augšām celšanās, vienalga mēs mirstam tagad vai kad vai ko, jo ne visi sagaidīs Kristus atnākšanu, Bībele saka, kapi atvērsies un visi celsies augšā, ja tad, nu, var cekot, mēs redzam to, kad Dieva vārdā, Dievs izpaužās, var cekot, spēkā, visur mēs redzam spēkā, Dieva varenībā, Dieva godībā, viss atvērsies, viss notiksies, Dievs ar viena vārda teiks, Nu, arī ir, kur ka paskatās, kā viss radās. Viņš jau neņēma, kā mēs, ja tagad paņemam mālu uz virpas un taisam krūku. Ja. Bībele arī, kur saka, viņš teica vārdu un radās visi. Iedomājieties, viņš pasaka vārdu un radās visi koki. Iedomājieties, no vārda mēs varam kaut ko pateikt. Ja. Mēs varam kaut ko pateikt un ar vārda spēku mums kaut kas rodās. Ja. Tā kā piemēru saku koku, ja? Dievs visu radīja ar vārdu, viņš teica un tas tapa, jūs varat iedomāties, tad tagad aiziet, izpētiet to koku, parzāģējiet, pastieties zem mikroskopa, cik tur sarežģīti, cik tur visas šitās te chlorofīlī, kādas lapas krīt, pavasars, ziema, rudens, vasara, tur stumbrā, sulas augšā, lejā, viss, nu, cikot, lai jūs saprastu, ja, un mēs jau vispār nerunāsim pa cilvēku, ka jūs aiziet, pasīties, cik dakteri mācās, es nezinu, 8 gadi, 12, 15, ja, tas ir laikam kā minimums viņiem tāds mācība periods, lai vispār visu ķermeni tur spētu, visas funkcijas, visas lietas, ja, un iedomājieties, Dievs pateica vienu vārdu un visu to radīja. Un mēs tagad auni ejam mācību iestādēs tur un pētam zem mikroskopu un skatāmies, kā viss funkcionē. Ja? Lūk, tāpēc ot, tādas tās lietas ir. Un mēs esam kā šie auni, ka mums vajag caur kājām. Ja? Mums ot, un tāpēc arī ir visādi kāri un visādas lietas un visādas tur traģēdijas un zemestrīces un plūdi. Nu labi, par cik tas karš ir ieildzis, jeb ievilcies, tāpēc, teiksim, konkrēti es, man tas bija labs stimuls, nu, kaut ko teikt un runāt un cilvēkiem uz šī fona, nu, tas bija tāds kā uzskates līdzeklis, sauciet, kā gribiet, jo teiksim, kādreiz tu kaut ko stāsti un tad paņem rokās kaut kādu tur maketiņu, kaut ko grozi, ja, o te Ukrainas karš arī ir kā ļoti labs makets, kur caur Dieva vārdu mēs redzam, kāpēc, kas, ko, kā, ja, kā visas lietas strādā, kā te izpaužās ticīgie, neticīgie, nu, cikot, te tik daudz ko būtu runāt, bet atgriežamies pie tā, pie manas, kas man prātās ir ir tas, ka es ko es esmu ieraudzījis. Es esmu ieraudzījis to, ka kādi Ukraiņi, nu es labi piedaudiet, es arī video visos savos saku, kad arī tas visi tieši tāpat uz Latviju, bet šobrīd, nu, es sakoncentrēšos uz Ukrainu un to reducējam, kopiju, paste, liekam jebkurā nācijā, pilnīgi. Ot, šitas ir kā šablons un ceļam pāri, nekas jau neatšķirās un klausaties. Tātad Ukraiņi, kādi viņi bija grēcinieki, kāda viņiem bija šī visa korupcija, ka es tur aizvien vairāk un vairāk paskatos Ukraiņu, teiksim tādus nu, saitus tos blogerus, kas ir iekšā vietējie Ukraiņi, bet kas ir tā kā, ne Zeļenskis un ne Arestovičs, bet tomēr, nu, tā kā otra puse, ja, jo lai nav tā, ka mēs ieejam iekšā Zeļenskis, saka, mūs tur uzbruka, mēs nevainīgi jēriņi, mums tur šito, tur visi Arestovičs, Gončarenko un kādi visi tur šitie, saka, mums tur tā, mums šitā, vai, šausmas un Krievija un 24. Un kas un visi, ja, a citi cilvēki, kas tajā valstī dzīvo, atnāk un pasaka, jau klausaties, tur, teiksim, tas pats Zeļenskis, kur tur arī par to karu, es jau piekto reizi, kurā visās valodās stāstu, ja, ka reku ir kanāls Geo Leros, ja, krievu burtiem Geo Leros, un tur Džeks visu stāsta, un es viņa kanālam sekoju līdz jau sen, kad uzgāju YouTube'ā, un tur viņš visu stāsta, kad Zeļenskis visu pirms kara zināja, un ka Zeļenskis visas lietas tur šito te nopauzēja, noklusēja, jo tur bija kaut kādi milzīgie šitie miljonu, miljardu atkati, un viņam bija jāsaņem kaut kāds tur finansējums, es tagad ne tajā sīkumos, bet būtībā, un viņš visu zināja, un varēja tur izsludināt, un cilvēki varēja daudzi caur to glābties, un kas tur vēl, un kādas lietas, un visu viņš tur vilka līdz pēdējiem, līdz tur viņam vajadzēja tās savas naudas dabūt, ģengi, babki, nu, un tad tikai vēlāk, kas tur ko viss, tāpēc, kad šis cilvēks sāk stāstīt par visu korupciju, tur augšējos ešalonos, jau no kuriem tiem gadiem, ja, nu, protams, nevienā valstī, nekur nekādi šitie, te valdība nav svētie, ja, nu,
Bet es tā vienkārši tā skatos, tur bijusi tāda, kā mēs teiksim, liela mēroga krupnama štabnieku korupcija. Un tagad es paskatos arī tos viņu, piemēram, tos viņu, paskatieties, kas tur notiek policijā, ceļu policijā. Taču tik daudz blogeri brauc un filmē un rāda, ka es sūdzējos, ka traktoristus tagad viņiem bija kaut sējas, pļaujas laiks, policija viņu stresīja, ja, Zeļenskis tajā laikā un pārējā valdība, kur tad ir viens rīkojums un, tos, un to policiju. Atdzesē, ja? Neviens neko, tad tur tā valsts ir sagrauta ar korupciju, krustu, šķērsu, es vienkārši tāds ir, tā man viedoklis rodās, tās ir manas domas, un es stāstu un dalos brīvi, kā es redzu, un es neesu idiots vai muļķis, es salieku kopā 53-gadīgs cilvēks, es ieraugu Zeļenska, visas šīs nevainīgās runas, un viņa tur vēršanās pie tādiem ministriem, un pie šitādiem, un pie pingvīniem, un pie ķenguriem, un pie kām viņš tur nav vērsies, ja? Ka viņam vajag palīdzību, tajā laikā, humanitāro palīdzību ieiet Geole Rosā, pastieties, cik humanitāro palīdzību viņi izzaga, pārdeva. Man te reku par Džeki stāsta, kad kaut kādus tur čutne haimārus vai ko jau ir pārdevuši krieviem pa naudām. Akal man viens čoms skatās krievu kanālus, kurus es, protams, tur neatbalstu, ja? Un neskatos, at Džeks bija ieraudzījis un apstījies, un man bija acis lielas. Es viņam saku, kā tad var Zeļenskis ar savu valdību pārdot pretiniekam, tur nezinu, haimārus un ko pārējo šitos visus. Nu kā, naudas dēļ visu Maķirad, nu, jūpradadūt māti savu miecīgo, jūs saprotiet, ko dara nauda, mamons, nu, kā jau Bībelē teikts, ka visa pamatā, visa ļaunuma sakne ir nauda, mankārība, naudas kāre, jā. Un tad tur uzreiz aiziet bauda, tā rodās piderasi, tā rodās visi šitie LGBT, ja, ka tev ir nauda un tu nezini, ko darīt un nezini, kur savu stroķi bāst un gribi tur, kā es skatījos arī, kad Dīrova šitos te, nu, kaut kādus video, kur viņi bija ukraiņi uzņēmuši ar dronu no augšas, kur Kadirovci ēzelīti drāza, ja, kur Džeks nevar sagaidīt, kā saka, vai ne normālas šitās te lietas ir pļavas vidū ukraiņu ēzelīti noķēris un dragā no aizmuguris. Ot. Tā kā te visa šitās lietas rodās. Sākās visu ar mantu, ar naudu. Nu, vot, un tad, kā saka, besijās ārā, ja nezinu, ko darīt, un tad i ar suņiem, ja kaķiem drātējās, teiksim tā, ja? Nebūsim mazi bērni, ka paši ziniet, kas internetā viss atrodams un ieraugams un vēl lielākas šausmas, ja? Nu, lūk, un tāpēc par to Ukrainu, ja? Un jā, un es lasot Bībeli, lasot Dieva vārdu, redzot par to, kā attiecās Dievs pret grēciniekiem, ja? Jā, Dievs mīl cilvēkus, bet ienīst šo grēku, ko viņi dara, un Dievs jau tāds nav, jā, nu, es redzu, ka ir tā, ka Dievs ir pateicis, ka būs tur tas pēdējais viss, ja? Un tad arī grēciniekus visus tiesās un iemetīs no elles, izņems ārā un ieliks tajā uguns jūrā, krieviski giena, ogņenoja, ja? Bet jau tagad Dievs uz šīs zemes dara lietas, jūs saprotiet, Dievs pieļauj, kad atnāk cunami un tur, teiksim, 20 tūkstoši ar vienu vilni nost, Dievs pieļauj, ka tur, kur lidmašīnas, es nezinu, tur nokrīt, es tur, nezinu, kuģi nogrimst, ja, ka tur no bada nomirst, no slimībām, no, nu, jūs redziet, no kādā veidā nāvi atnāk cilvēku dzīvēs, ja? Un tāpēc es redzu, ka Dievs visu redz un zinu un ļauj un pieļauj, un, protams, viss notiek kontrolēti, bet Dievam ir savs plāns, jo caur Bībeli, caur ejot, mēs redzam, kad Dievs grib izglābt visus. Tālāk mēs Bībelē redzam, ka tomēr Dievs raksta dažādās vietās, kad nu jau tā kā ir zināms, ka visi neizglābsies, ja? Bet Dieva pilnīgā griba ir, ka visi izglābtos, bet tas nenotiksies. Ja? It īpaši atklāsmes grāmatā vēl ir teikts, ka tur reku, visas šitās lietas par viņu galvām kritīs un teikts, ka viņi turpinās ienīst Dievu, lamāt, lādēt un darīt grēka lietas, tur zakt, melot un kopoties nepareizos veidos ar... Nu, var sakot, nu, saprotiet domu. Līdz ar to tad cilvēks ir tik, nu, degradējies, sātans ir visu tā panācis, izdarījis, ja, kad arī laiku beigās viss ir iescaurot šīm lietām. Nu, ir otra daļa cilvēku kategorija, kas šo visu piedzīvojot, tad arī, nezinu, nu, vot, tie būs tie, kas ir Dieva, kā saka, kaut kādā nosauksim plānā, kad nu, vieniem acis atvērsies un viņi glābsies. Jo, kā es jau daudziem teicu, Kristus ir nomiris pie krusta, visas pasaules cilvēkus izglābis, ja šobrīd cilvēkiem ir pašiem jāglābjās,
šobrīd vairs nav jāsaka, Dievs glāb mani, ja? Kāpēc jāglāb? Pie krusta viņš nomira, augšām celās, un tā bija šī glābšana. Un tagad Bībele ko saka, tu neko citu izdarīt nevari, kā ticībā izglābties, ticībā pieņemot šo Kristus upuri, ja? Atstājot savus grēkus tajā brīdī, kad tu saprati par Kristu, tajā brīdī tas nozīmē, ka tev ir jāpagriež mugura grēkiem visiem pilnīgi, ja? Un nav otra veida vai ceļa, jo es tāds biju, ja, kad es it kā nācu pie Dieva, muguru nepagriezu, tur atkal viss YouTube ir pilns ar manu stāstu, kā es šķīros, precējos un ko es darīju un porno un masturbēt un viss, ja, kad es it kā nācu pie Dieva un nekādus grēkus neatstāju, tātad mans piemērs ir šis nepareizais, šī nepareizā kaut kāda nākšana, ja, un imitēšana un tiri piri, ja, kad tikai tagad nodzīvojot, izārdot ar savām visādām rīcībām un nepareizām uzvedībām, izārdot savu dzīvi, tagad, ka man ir 53 gadi, jā, es uzskatu, ka es kaut kādu nepilnu gadu atpakaļ tikai piedzimu no augšienes. Tā es domāju. Visus pārējos gadus es varu nosaukt par kristietības imitāciju manā dzīvē, kur tik un tā es varu redzēt, kur Dieva žēlastība un Dieva varenā roka bijusi pār manīm, un viņš nav atstājis un nav pametis un ir vedis un vadījis un atvedis mani pie šīs, kā saka, dzemdinājis mani no augšienes. Bet tik garš tas process man bija šie 30 pāri gadi, tam visam jāiziet cauri. No vot, un pats galvenais arī jā, tas, kad mēs saprotam, ka šī zemes dzīve nav mūžība, mūžīga un mūžība te nav. Un tas nozīmē, ka ļoti labi, ka Dievs tā ir izdarījis, jo tāpēc, ka nu, viņš mani ir glābis ar domu, lai es tiktu debesīs mūžīgā dzīvībā. Un tāpēc uz šīs zemes visas šīs lietas, ar kurām es gāju, tas viss ir sīkums. Iedomājieties, ja nokļūst cilvēks ellē, ja, nodzīvo šo dzīvi, kā daudz sludinātāji saka, ja, tā ir bezjēdzīgi nodzīvota dzīve, ja tu nomirsti bez Kristus. Piemēram, mani vecāki nomira bez Kristus un vecāku daudzi radinieki, kas te ir, un var sakot, man, teiksim, tā manā ģimenes lokā neviens nekur nav izglābies. Man ir varbūt, nu, nav baigi daudz radinieku, varu pateikt, godīgi nav, ja? Citiem ir lielas kuplas ģimenes, man nav daudz radinieku, bet no tiem neviens nav glābies. Neviens nav glābies, neviens nav Kristu Jēzu, neviens, es nezinu, nevienu savu radinieku, kurš būtu Jēzu Kristu, nav tādu cilvēku. Cits stāsts ir, kad es esmu sludinājis un gājis un darījis un visādas pusmāsas un kas man tik tur nav un pusbrāļi un visas lietas un visi tikai liek pirkstu pie deniņiem, kāds dievs tu esi nojūdzies, tu taču esi debils, kur tas dievs ir, parādi man viņu, es viņu neredzu, nav nekāds dievs, ja neredzu, tad nav un tādā garā ir šie radinieku stāsti, ja, par dievu. Kurš nav, kuru nevar redzēt viņi. Nu, lūk, kaut kā tām. Tāpēc šobrīd pa tiem ukraiņiem, ko varu pateikt, jā, ka viņi visi tur grēkoja, ņēmās, darījās un zagās un visas korupcijas un visu, nerunājot jau par visiem tetovējumiem un par smēķēšanu un alkoholu un visām pārējām rebām, jebkurā līmenī. Jā, mums jau nav jāskatās tikai, ka tur Zeļenska korupcija augšā. Nu, aizi apskaties, kaut vai pagastā, kur tante, jā, nu, taču, nu, piemērs, es ļoti primitīvu piemēru teikšu, pasīties, kas tur notiek, es skatos, kā viņi viens otru apkāšu tajos visādos sludinājumu portālos, tur, kas viņiem tur tas OLX vai kas Ukrainā ir un Krievijā tajā Vito, ja, pastieties, kā mazā līmenī primitīvā viens otru apčakarē apzog, krāpi, melo, mānās, ja, tad pastieties, kas notiek jau ģimenē individuāli, kur vīrsa sievu kā dzīvo, tad aizējam apstamies darba kolektīvu, kā es teicu, ja, un tad apstamies pilsētas kaut kādu vadību un tad apskatamies arī valsts vadību, nu, vat šitā lēnām trepītēm ejam augšā, viss ir grausts, grēka sagrausts, jā, ēdenes dārzā tas viss notika, protams, jā. Un tagad ukraiņi brīnās, es no sākuma, kā jau es teicu, es ar tur baigi, no sākuma tur kas tur, neko tajā video rulīšos, es krieviski stāstīju, jo vairāk tālāk laiks iet uz priekšu, jo es tālāk man nekas, man es vairs neesmu nekāds Ukrainas tur, es nezinu, fans vai tur kaut kāds šitas, ja, un var sakot, pilnīgi neesmu vairs nekāds Ukrainas, jo tāpēc, ka tas viss, kas tur notika, kā notiek, tā ir likuma sakarība. Te, principā, es uzskatu tā, ka, jo atkal Bībelē teikts, ko tu sēsi, to tu pļausi. Mīļie cilvēki, nu nevari tu sēt visu šito, ko es tikko nosaucu, un pļaut labvēlību no kaimiņu tautām apkārt, un tiri piri, un visi
cienīs un visi to darīs un visi vēl ko, nu nebūsim naivi, vai ne? To, ko tu sēsi, to tu pļausi, tāds ir Dieva princips un varbūt, kad ļoti bieži, taču arī jāsaprot, ka tā sēja un pļauja, ka, kad tu labību iesēji, ja citi pat sēja viņu rudenīgi, kas saucās kaut kādi ziemāji, apļauja nākamgadu, te nezinu, septembris, oktobris, ja, līdz ar to sapratāt domu, ja, ka tad, kad mēs iesējam šī graudi, šis stiebris, šis visa auglis izaug, ojojoj, kad vēl, ja, un tieši tāpat šeit, ja, valsts ņēmās 5 gadi, 10, 15, 20, 30, to viss ir gerai, viss normāli, visi zeļi, visi plaukst, visiem viss rulē, netaisnība iet vairumā, viss notiek, ja, pēc tam vienu dienu babāk, babāk, krievi dod virsu ukraiņiem džasu, ja, un viņi, aš za što nameta, a šoce takie, šoce takie, vot tev šoce takie, Oleksandri i Oksana. Par taviem grēkiem tas ir, vai ne? Par to, kā tu dzīvoji un pārējā visa tauta kā dzīvo un vadība un valdība un viss kaut kā tā. Nu, vat, tāpēc varu izstāstīt to, ka te tagad visas Hersonas un kur kas tiek atbrīvots, kur arī stāstīju, ja? Kad visi baigi priecājās, visi forši, atkal Ukraina, tur atkal peremože un kas un viss un tie krievi tiek izsisti ārā un Ukraiņi lēkā. Un kā jau es teicu savos video, atkal viņi lēkā ap ugunskuriem, redzējā tur ar kaut kādiem karogiem, dzied kaut kādas Ukraiņu pagānu dziesmas, kaut kādu sakal šito uga, čača, uga, čača, puguns, kur apkārt, ja kaut kādas šitās debilās bāleliņu, kā mums latviešiem akal ir, vai ne, savas akal dainu dārzi, akmens dārzi, likteņu dārzi, un vēl takas, un vēl akmeņi, tā arī Ukraiņi ir. Ar saviem vēl lietām visām ir, nu, iegrimuši šajā visā pagānu visā, un es negribu runāt, jau 20 minūtes rulīts iet. Līdz ar to, var sakot, Ukraiņi tagad baigi priecājās, kad, nu, viņi tagad dabūs apakaļ savas teritorijas, un es teicu, for what, ja, priekš kam, lai atkal turpināt iet grēka dzīvi. Nesen ar vienu dienu, kur te teica, 180 tūkstoši, laikam ir Mariupolē krituši. Nu, 100 tūkstoši vai 180 tūkstoši cilvēki ir krituši, ja? Ja domājaties šitādu kvantumu, un es tagad savā galvā domāju, šitāds kvantums 100 tūkstoši vai 180 tūkstoši varēja būt Mariupolē vienā baznīcā draudzes locekļi. Nu, varbūt nevienā, varbūt, teiksim, uz piecās, jā, sapratāt domu. A kur viņi tagad ir tie cilvēki? Viņi ir līķi, viņi ir miruši, viņiem ir norautas galvas, viņiem ir raķešu rezultātā zarnas pa dzīvokļa sienām un apsieties, kādi tie dzīvokļi ir, jā. Un ka pasaka, 100 vai 180 tūkstoši tas dalās tās tie cipari katram savi, bet pietiek ar 100 tūkstošiem. Viņi varēja būt draudzes locekļi un slavēt Jēzu un teikt aleluja un iet glābt atlikušo Ukrainas tautas daļu un sludināt un darīt, jā. Viņi ir miruši, viņi ir kirdiki jau savā miesā, viņu īpašumi ir izārdīti. Viss ir uzspridzināts, ienaidnieks ir atnācis samīcijas, un viņu dvēseles ir ellē, tois viņi paši ir aizgājuši uz ellē, ja? Šie cilvēki, kas nomira 180 tūkstoši vai 100, vienalga nezinu, nu, Dievam rūp pat viena dvēsele, ja? Bet var sakot, es, ka kvaklausījos, domāju, vot redzi, tā grēka rezultātā, kā visi dzīvoja, ja? Tādas varēja būt draudzes un baznīcas, tik cik gāja bojā savu grēku dēļ, viņi gāja bojā savu grēku dēļ, mīļie cilvēki, ne citu grēku dēļ, un nejaus tas, ka bija līgs deguns, un tāpēc Dievs visu skatās, viens vārds grēks, savu grēka prizmu, Dievs neskatās, kāds ir uzvalcis, viņš kāds ir amats, kāds arots, kādas kurpītes, cik tu, ko tu spēj, cik tu tur tāds vai šāds, tā tava grēcīgā miesa, cik vai tev lieli pupi vai tev mazi pupi, ja, un vai tev pincīts ir 15 centimetrīgs stāvus šitajā te stāvoklī vai tev ir uz pus sešiem, ja. Nu, es te atkal laižu bišķi šitādiem visādiem atkal vārdiem, bet lai atkal tautai danestu, lai saprastu, jo ļoti bieži cilvēki klausās un nesaprot, par ko ir runa. Nu, tā es te kaut kādu vienu otru vārdu mēģinu iepīt tādu, kur kāds klausītājs beigās saprot, par ko ir runa. Nu, lūk. Ot, tāpēc šie cilvēki aizgāja bojā savu grēku dēļ. Nu tā, latvieši, kaut kā tā, mācamies, ņemam, skatamies, jo tas viss notiek Latvijā un reducējam arī to uz mums. Un šitas viss mūs arī gaida, nekas labs Latvijai nebūs. Ienāks krievi močīs, te dos vaļā raķetes, kā es teicu, apstēties NATO, izjuks Eiropas Savienība, sašķelsies un izjuks Ameriku, krievi ar Ķīnu okupēs. Pastēties manus video. Ot, tā kā mums ir priekšā tik foršas lietas, jā, līķi, asinis un šitie saucamie šitie, jā. Pie noteikuma, ja mēs nenāksim pie Kristus, ja, un nepārstāsim grēkot,
atslēgas vārdi nepārstāt grēkot, piedzimt no augšienes no Dieva, un tas cilvēks, kurš ir piedzimis no Dieva, tas negrēko. Bībele skaidru gaišu pasaka, tie, kas ir piedzimuši no Dieva, tie grēku nedara. O tādu kondīciju mums visiem vajag. Un Dievs to dod, bet ir jānāk pie Kristus, un tad viņš tevi darīs, un tu dzīvosi svētu dzīvi, un viņš tevi darīs par jaunu radījumu, dzemdinās Dievs tevi no augšienes. Nu kaut kā tā, tā kā ukraiņiem tagad viņi dabūja pa polnoju programmu.